kas tur varētu būt jūsu prāt? Tur saplīst un tur ir viss melns. Nav gaisa, kosmosā nav gaisa. Tur ir viss galīgi tums. Jā. Nē, šeit ir laikam Latvijas nav. Nē, jā, tu pie kursa apkārā. Es nekad neprecēšos, es nekad mājus vidīt. Manas mammas krusmāte zina, ka te bija vienradži. Čau! Čau, Pēļa! Vai slikti tie, bet nu nekas? Labi, mēs. Pēc 5-8 dana mums būs jāsiet uz skolu, mums jāiet. Или пойдешь на танцы. Visu, ko savā dzīvē esmu filmējis, bet filmu par bērniem veidoju pirmo reizi.